Rīgas Austrumu slimnīcā šoruden ievesti jau 4 pacienti, kuri saindējušies ar indīgāko sēni pasaulē – zaļo mušmiri. Viens no viņiem miris. Sēnē esošās indīgās vielas izraisa smagus aknu bojājumus, kuru ārstēšanai nereti nepieciešama aknu transplantācija. Tāpēc ārsti šajā sēņu laikā aicina īpaši uzmanīties, lai zaļo bērzlapi nesajauktu ar zaļo mušmiri. Stāsta Aija Kindze. Pēdējais gadījums Latvijā, kad cilvēks mīra saindējoties ar zaļo mušmiri, bija 2010. Gadā. Daudz stāstot un brīdinot, drūmo statistiku izdevās pārtraukt, lai gan saindēšanās ar sēniem notiek katru gadu. Taču šoruden ārstiem neizdevās glābt kādas pusmūža sēņotājas dzīvību, kura līdz ar citām sēnēm grozā ielika zaļo mušmiri. Pārējos 3 sēņotājus ar smagiem aknu bojājumiem izdevies izārstēt. Vidēji vecumi, mūsu vecumi, ja, cilvēki, kas ir, kam ir darbs, kam ir ģimene, kam sēņošana ir hobijs. Visos šajos gadījumos bija kļūdījušies, ņēma kā zaļo bērzlapi, bet nokļūdījās un paņēma zaļo mušmiri. Vienā gadījumā tā bija cepts kā karbonādes, citos gadījumos tas bija citādi gatavots un sajaukt salātos. Ja, tā kā, un vairumā gadījumu šie cilvēki bija lietojuši vien paši šīs sēnes. Saindējušies cilvēki šur patvest no Latvijas reģioniem, jo tikai šeit, toksikoloģijas un sepsis nodaļā, iespējama ļoti specifiska ārstēšana. Tā jāuzsāk pēc iespējas ātrāk, bet daudz pat neaizdomājas, ka pie vainas ir sēnes, jo vēdera sāpes parādās pēc laika. Pēc 8, 10, 12 un pat 24 stundām parādās slikdūšu vemšana. Vienmēr cilvēki domā, sēž mājās un gaida gan jau pāries. Vairumā gadījumu mums, paldies Dievam, izdodās šos procesus apturēt, bet smagākos gadījumos ir jārisina jautājumi par aknu transplantāciju. Ārsts uzsver, ja skatoties uz atrasto sēni vispār rodas jautājums, vai tā ir ēdama, atbilde jau ir skaidra – nē, nav. Var jau būt, ka cits apgalvo, ka tā ir ļoti laba un ārkārtīgi delikata sēna, piekritīšu. Es viņu nepazīstu, es viņu neēdu. Aija Kīnce, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.